Liepājā vēsturisko cīņu par bronzas medaļu daudz skatījās uz lielā ekrāna pilsētas centrā. Dažlaps liepājnieks to vēroja arī klātienē Tamperes Lētus arēnā. TV Kurzeme aptaujātie hokeja eksperti, to skaitā divu liepājnieku, Latvijas izlases uzbrucēja Rudolfa Balcera un juniora izlases kapteiņa Ralfa Bergmaņa tēvi, uzskata, nu pat izcīnītais panākums būs emocionāls pacēlums topošajiem hokejistiem. Un pēc gadiem mazie puikas varētu kārt kaklā augstākas raucas medaļas. Un turpina Argots Pakalns no TV Kurzeme. Uzvaras vārtu autora ceturdaļfināla mačā pret Šveici Rudolfa Balcera tēvs Gints atceras brīdi, kad dēls 4 gadu vecumā sāka hokejista gaitas un uzskata, ka tagad valsts ledus hallēs būs manāms jauno censoņu pieplūdums. Tas emocijas jau grūti izstāstīt. Tie nervi jau nav vairāk, jā, jau gadu gadiem jau viņi ir pazaudēti. Tas spēles jau arī tur tā, zin, tās pirmās jau tā uz klausīšanos vairāk. Bet, nu, emocijas, protams, ir pacelājušas. Gints un arī Ivo Bergmanis, kura dēls Ralps šī gada pasaules junioru čempionātā bija Latvijas izlases kapteinis, domā, ka hokeja popularitāte Latvijā tagad pieaugs. Nu, laikam jau šitas vajadzētu būt tādam atkal mazam tādam spērienu punktiņam, ka tie jaunie, mazie. Nu, tas ir tāpat kā kādreiz, kad atvērās Liepājā halle, jā, tad, kad tas bija Liepājas Metalurgs, viņi spēlēja, viņi gāja pa virsotnēm, nu, un tad jau arī tie cilvēki, nu, kā teikt, jā, piesaistījās tajai hallei un to hokeju un vispārreiz. Nu, es domāju, ka šitas būs maziņš grūdienis. Es domāju, ka hokeja popularitāte mazliet atkal augs pēc tā 10 gadu kritiena. Interesi par hokeju varētu noteikti augt. Tas ir viennozīmīgi. Vairāki liepājnieki pusfināla spēli un bronzas maču vēroja no tribīnēm Tamperē, tostarp arī viens no jauno Liepājas hokejistu treneriem. Mums tas bija nepieciešams šīs emocijas iegūt un šo vienotības sajūtu, ko mūsu hokeja komanda spēja dot. Bija arī bērni, redzējām, arī bija bērni pavisam visam maziņi, kur vēl bija beņķīti iekšā, tā kā bija bērni un visiem kopā. Es saku, stāvējām visi kopā tribīnēs, golu iemetam, visi kopā priecājamies. Arī treneris pieļauj, ka tagad hokeja treniņi būs pieprasītāki kā līdz šim. Līdzīgi domā arī Liepājas sporta spēļu skolas direktors. Es domāju, ka noteikti tā ir tā dzirkstlīte, kas jaunatnei, mūsu jaunatnei parādīs to, ka viņi vēlēsies arī nākt hokejā. Pats svarīgākais, lai vecāki saprot, ka jānāk ir laicīgi. No 4, 5, 6 gadu vecuma tas būtu tas minimālais ieteikums. Var sagatavoties un kļūt kā profesionāls sportis, jo ir svarīgi šī slidošana. Liepājas sporta spēļu skolā aizvadītajā mācību gadā kopumā trenējās 177 hokejisti vecumā no 4 līdz 19 gadiem. Skolas vadība paredz, ka jau rudenī viņu skaits varētu pieaugt. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.